Re, viss ēters ir te! Gandrīz pusi Latvijas iedzīvotāji ir ziedojuši naudu vai mantas Ukrainas atbalstam, tā liecina Sabiedrības integrācijas fonda aptauja. Mēs esam pierādījuši, ka spējam saliedēties, tā atzīst fondā. Bet ko tieši šī aptauja rāda? Jāni, izstāsti. Jā, pēc aptaujas datiem atbalstam Ukrainai cīņā pret Krievijas uzbrukumu pašā Ukrainā vai atbalstot kara bēgļus šeit Latvijā. Ziedojuši 45% Latvijas iedzīvotāji. Iztaujājot detalizētāk, trešā daļa iedzīvotāji ziedojuši naudu, bet gandrīz piektā daļa mantas, drēbes, pārtiku vai kādas citas lietas. Bet skatoties detalizētāk, iezīmējas vēl vairākas tendences un pirmkārt dalījumā pēc dzimuma. Biežākās ziedotājas ir sievietes, kā redzam, gandrīz 40% sieviešu ziedojušas naudu un 20% ziedojušas mantas. Naudu ziedojuši 28% vīriešu un 17% no vīriešiem ziedojuši dažādas lietas. Otrakārt, pēc aptaujas datiem būtiska loma ir ģimenē lietotajai valodai. Krietni biežāk Ukrainai ziedo, ja ģimenē lietotā saruna valoda ir latviešu. Naudu ziedojuši 44%, dažādas lietas un mantas 22%. Bet, ja ģimenē sarunājas krievu valodā, pēc aptaujas datiem naudu ziedojuši tikai 14%, bet mantas 11%. Treškārt, cik svarīga ir ģimenes materiālā labklājība? Un tā atbilde diezgan svarīga. Cilvēki ar augstākiem ienākumiem pēc aptaujas datiem biežāk saka, ka ir ziedojuši Ukrainas atbalstam un īpaši izteikti šī atšķirība ir tieši ziedojot naudu. Tie, kuri saka, ka viņu ienākuma līmenis ir augsts, naudu ziedojuši 45%, bet vismazākais īpatsvars ziedotājiem ir nevis starp tiem, kam ienākumi ir zemi, kā varētu domāt, bet gan starp tiem, kam ienākumi ir vidēji zemi, kā redzam, 23%. Un ceturtkārt, reģionu sadalījums. Te jāpiemina devīgākie naudas ziedotāji, tie ir Kurzemnieki, kur naudu Ukrainas un Ukraiņu atbalstam ir ziedojuši 37%, bet devīgākie lietu un dažādu mantu ziedotāji dzīvo Vidzemē. Tāda ir 22% no Vidzemes iedzīvotājiem. Kutrākie ziedotāji Ukrainas atbalstam ir Latgalē, kur naudu ziedojuši 19%, bet mantas tikai 10%. Tomēr vēl ir kāda satraucoša tendence, ziedojuma apmērs sāk sarukt, bet karš vēl netuvu nav beidzies. Un jāsaprot, ka palīdzība Ukrainai ir vairāk maratons nekā sprints. Karš, pat tad, ja viņš beigtos šodien, viņš ir radījis tik ļoti lielas negatīvas sekas un arī šo te humanitāro krīzi, ka Ukrainai atbalsts būs nepieciešams vēl ļoti ilgu laiku, bet ņemot vērā, ka aktīvā kardarbība joprojām turpinās, tad, protams, atbalsts ir ļoti nepieciešams un nepieciešams, lai tas būtu regulārs. Līdz ar to es aicinātu cilvēkus, lai arī mēs apzināmies, ka ziedošana bieži vien ir saistīta ar tādu emocionālu, kā es saku, pacēlumu vai varbūt arī tādu satraukumu un uzbudinājumu, kāpēc cilvēki ir gatavi noziedot, tad es aicinātu varbūt padomāt tos, kas vēlas palīdzēt Ukrainai izskatīt iespējas darīt to regulāri, vai no ar kaut kādu nelielu naudasumu, vai tiešām izbrīvēt vienu dienu sava laika vai kādu brīvdienu palīdzēt Rīgā bēgļu centrā vai kādā citā pašvaldībā, kur ir bēgļu centri. Tās lūk apkopojums par Latvijas iedzīvotāju līdz šim sniegto atbalstu ziedojumos un arī citādi.